Vai labāk doties uz tehnikumu vai turpināt mācības skolā? Tas ir aktuāls jautājums daudziem 9. Klases audzēkņiem. Ijusties bārmeņa, pavāra, metinātāja lomā, kā arī iepazīt citas profesijas, piedāvāja Ventspils tehnikums. Un katrā ziņā tas piedāvājums varētu būt tā, ka jebkurš jaunietis atnākot uz šeien var saprast, vai man tas patīk, vai es to gribu, varbūt tās izdomāt pavisam kaut ko citu. Jo laikā, kad vienauģis tikai beigs pirmo kursu augstskolā, tehnikuma audzēknis jau būs kļuvis par diplomētu speciālistu. Tas nozīmē, ka pastāv reāli iespēja sākt profesionālo karjeru daudz ātrāk nekā tiem, kas mācības pēc 9. Klases turpināja skolā. Es labāk izvēlos uzreiz mācīties ar profesionālo izglītību un apgūt uzreiz arī vidējo izglītību blakus tam. Mēs paši varam savu to, tā kā uzņēmumu veidot, ka mēs varam būt tie, kas ne tikai izpild darbus, bet arī kas norīko citus. Man vairāk saist turismus. Ir arī viesnīca pakalpojumu komercdarbiniekos, ir arī vairāk kā grāmatvedība, ekonomika, nevis tikai servis viesnīcā, bet tas sniedz arī vairāk iespējas tā kā viesnīcu vadīt, ne tikai strādāt tajā. Pastāv mīts, ka tehnikumā iestājas tikai tie, kam ar mācībām skolā nevisai veicas. Tas ir tikai stereotips. Laiki mainās, tāpat kā profesionālās izglītības piedāvājums. Ventspils tehnikums gatavo speciālistus konkrētās un pieprasītās jomās. Pēc 9. Klases iespējams apgūt gan jau ierastās un labi zināmās automehāniķa, metinātāja, elektriķa un pavāra profesijas, gan tādas jaunas specialitātes kā datorsistēmu tehniķis, ēdināšanas speciālistus, kuģi, kā arī citas. Ventspils tehnikumā iestāties var arī 12. Klašu absolventi, un pusotra līdz 2 gadu laikā var iegūt, piemēram, bilansspējīgu grāmatvežu profesiju. Īstenībā jau var nākt jebkurš, jo to visu var iemācīties, ja to vēlās. Bet, protams, ja tu esi zināt kārs un gribi darboties, gribi komunicēties, runāt, superīgi, nāciet pie mums. Aktuāls ir visas programmas. Mums nokomplektējās pilnīgi visas programmas. Varbūt problemātiski vairāk bija ar tām jauno ēku inženieru tīklu tehniķu programmu, jo jauniešiem tā bija jauna, bet, principā, populārs, es teiktu, ir visas programmas, ko mēs mācam. Es gribu, lai es varu izmantot savu izdomu, savu enerģiju, kur man ir pārāk daudz un iepazīt ļoti daudz cilvēkus. Un tas ir arī tā kā internacionāla profesija, jo tu strādā par to jebkur pasaulē. Mūsdienās koledžās un tehnikumos iestājas liels skaits izcilnieku un labu audzēkņu, kas spējuši atbilstoši novērtēt profesionālās izglītības perspektīvas. Jo tieši tagad darba tirgu ir pieprasīti tie, kas profesiju sākuši apgūt maksimāli agri. Kā esam jau stāstījuši iepriekšējos sižetos, pēdējā laikā Latvijas augstākās izglītības iestādes ar interesu uzlūko profesionālās izglītības iestādes. Tā arī Ventspils augstskola nesen noslēgus sadarbības līgumu ar Rīgas tehnisko koledžu. Tagad koledžas absolventi var iestāties Ventspils augstskolā jau 2. Vai pat 3. Kursā un iegūt augstākās izglītības diplomu īsākā termiņā. Plānots, ka šāda sadarbība tiks veidot arī ar citām mācību iestādēm. Gita Mārtiņsona, Anita Rīžika, Mārcis Putnieks, Kurzemes televīzija.